Šobrīd esam Dobelē, Dobelē sporta centrā. Mums norisinās sacensības Ilgoņa Freimaņa piemiņas sacensības. Šeit mēs esam sporta zālē, kur spēlē handbolu. Un šīs iekārtas, jā, mēs izmantojam 10 metru šaušanai pneumatisko pistoli un pneumatisko šauteni rītā. Jā, šīs iekārtas mums Dobelē nav, un Latvijā viņas ir tikai tukumā 10, kur ir fināla zālīte uztaisīta, bet kuras ir stacionāri nolikts. Bet, lai mēs izvestu sacensības, kā šodien ir 150 dalībnieki apmēram, jā, no Lietuvas, Igaunijas un Latvijas. Un šīs iekārtas ir mums aizdevuši kaimiņi lietuvieši, kuri mums ir mazliet tehniskajā ziņā, tāpat kā igauņi mazliet mums priekšā soli. Un tas, protams, ir mūsu mērķis, lai mēs šīs iekārtas varētu iegādāties pašam izvest pilnvērtīgu maču. Protams, tas ir ļoti nepieciešams, jo ir pilnīgi citādāk nekā šaut pa papīra mērķi, jo tur ir pirmkārt apgaismojums, otrkārt ir šeit var redzēt desmitdaļas, tad tur redz arī laiku, cik tu patērē to taisnu šāvienu izpildīšanas brīdī. Nu, jā, nu, tas ir ļoti, ļoti nepieciešams, jo pirmo reizi aizbraucot, mēs kā aizbraucām uz Eiropas čempionātu, ka man puiši prasa, kas tas tāds. Nu, viņš maksā lielu naudu, protams, jā, un šinī brīdī mēģinām visi kaut kā risināt to jautājumu, bet katrā ziņā bez šīm iekārtām nu, mēs nu, nevaram. Nu, piemēram, šī iekārta, kur nāk monitors, nāk klaviatūra, kur var iestādīt pēc noteikumiem attiecīgu programmu, un 10 metri pneumatiskajiem mērķiem. Šis komplektiņš, piemēram, tieši šis, maksā kaut kur pie 3800 eiro apmēram. Viens, jā. Wow! Jā, vairāku gadu garumā tas ir treniņu munīcijas tukšās kastītes, jo mums bija tā, kad sportisti gadus 6-7 atpakaļ meitenes sāk krāmēt, uztaisīsim robotu. Un tā mēs krāmējam, bet vēl neesam tikuši līdz robotu līmēšanai. Nu, tā ir milza nauda, kas šeit sauk uz sienas. Tā ir ļoti milza nauda. Apmēram cik? Vau, nezinu. Šitā viena kastīte kaut kādi 12 eiro apmēram. Latvija ir maziņa, un mums tie vadošie sportisti ir uz divām roku pirkstiem. Jā, tur saskaitāmi juniori pieaugušie. Un tāpēc mēs mēģinām caur Poliju vai caur Vāciju. Nu, katrā ziņā mums grūtākais posms mums bija ar šo Tenexu LA. Kas sagatēja atkal savukārt Agati, kur šauja ar šo, jo mēs braucām uz Vāciju, tur ir tikai LA pārstāvniecība, braucām ar stobriem, tur mēs ierakstījāmies rindā, tur mēs viņu atšāvām. Bet mums ir kalīt tā, ka to pārstāvniecību Latvijā nav, mēs to munīciju dabūjām ņemt caur Angliju, tad nāca uz šeieni, no Vācijas uz Angliju, tad no Anglijas uz Igauniju un tā pie mums. Un man, protams, tas jārēķina ir laicīgi, es jau to vienmēr rēķinu, ja Agati uz Tokiju jābrauc, man nav tā. Munīcijas, aizbraucam uz Polijas nogatni, tad poļa treneri man izlīdzēja, iedeva vienu bloku. Nu, visu laiku tu nevari tā mierīgi, nu tā, apsēsties, ot man viss ir, es tagad mierīgi strādāšu. Nu, nevar. Un man tas viss ir kā trenerim jādara, man tas viss ir jāmeklē, jo man ir, kā saka, visi, kas ir objektīvi apstākļi, jāpielāgo, lai būtu augstākajā līmenī, un tad es tikai no sportista varu prasīt rezultātu. Nu, šī pistole ir par Dīni, tā ir šobrīd pasaulē vadošā. Maskalības 22,5,6 mm, viņam ir smaguma centrs jau novirzīts uz priekšu, viņš ļoti labi ir izbalansēts, un šī šobrīd pasaulē vadošais ierocis. Kaut vai šobrīd Tokijā, kad mēs skatījāmies, ka šāva, piemēram, muguslīnijā sievietes, ja, tad tur no tām 40 dalībnieciem, 30, laikam 6, 37 bija šis ierocis, tikai viņš tev pasaulē pierādījis. Maskalību šo mums ir tā, ka mums ir jāpaņem iegādes atļauja policijā, nu jāaiziet visu likumdošanu, kā ir tur jāaizņem ir iegādes atļauja, tad ir jāsazinās ar ražotāju, tad ražotājs mums atsūta to numuru, kāds būs, tad mēs atkal ejam uz policiju, izņemam to atļauju, ka mēs viņu iegādāsimies, vai arī atsūta pa pastu, un tad mēs saņemam lidostā muitas noliktavā kā visu, un pēc tam, protams, viss tālāk kā iet ieroču aprits likumā, ka mums ir jābrauc uz ekspertīzi, viņš jāatšauj, un tikai tad mēs viņu varam izmantot. Eiropas Savienībā mums ir ieroču atļauja kā treneriem iedota, un mums ir iekšā ir ieroču, ierakstīt ieroči, marka, modelis, numurs, mēs pa Eiropas Savienību varam viņiem braukt, bet katrā valstī atkal savi interesanti noteikumi. Piemēram, Vācijā mēs nedrīkstam sabiedriskajā transportā braukt ar viņu. Ļoti svarīgi ir uzzināt ar avio kompāniju, kura ņem ieročus, kura neņem ieročus, kurai ir katrai savi noteikumi, svars, izmērs. Mums ir sportistiem tādi boksi,
nopirkti tādi transportēšanas boksi, pelī boksi, kas Spānijā, man liekas, ir tādus, mēs arī pērkam ieročiem, mums ir, kas ir trieciena izturīgi, un tad mēs katram sportistam ir sava tā kasta, viņš saliek savus pistolītes, un tādu mēs transportējam. Tādien. Ar lidmašīnu mēs ielidojam, ja, protams, Eiropas Savienībā mums ieroču kontrola mums nav, mēs tikai izlidojot no Rīgā lidostām uz pārbaudu, tad mēs laicīgi piezvanam drošības dienestiem, tad es uzrādu savu to pārrudāšanas, glabāšanas, izsniegšanas atļauju, kas tāda, tā kā cilvēki pastāda pati zila, kur visi numuriņi iekšā sarakstīti visi ieroči, tad mums šeit Rīgā pārbauda. Aizlidojot, piemēram, Austrijā, Vīnē vai Vācijā, mums vairs nepārbauda. Bet līdz, ko mēs lidojam ārā no Eiropas Savienības, tā ir sākās. Tā kā šobrīd arī, ka mēs jau tagad gatavojam dokumentus jau uz Dienvidamerikas Peru, uz pasaules junioru čempionātu jau mēnesi atpakaļ, jau sākām gatavot viņiem visu sūtījām, vienu atļauju, otru atļauju, tad mums sakal munīcijas daudzumu precīzi, ja kādu, un tad lidostā viņi skaita katru patronu. Kad es lidoju ar sportistiem, tad es esmu gatavs visam. Ir lidostā jāpavada 3 stundas, kādreiz 4 stundas, kādreiz tur kaut kas nav pareizi ar kaut kādu komatiņu vai vēl kaut ko, bet nu, mēs vienmēr galā tiekam. Vienkārši es jau to tā ar smaidu uzņemu ja, un vienkārši problēmu risinam, ja viņa ir. Uz priekšu nekad nedomāju un katrā ziņā galā vienmēr tiekam.